Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet tagad par citu tematu. Tepat pašmājās ik gadu nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā tiek iekļauts ar vienu jaunas latviešu tautas tradīcijas un prasmes, sākot ar cimdādīšanu un beidzot pat ar zolītes spēlēšanas prasmēm. Latvijas Nacionālais kultūras centrs izsludinājis 2023. Gada pieteikumu pieņemšanu nemateriālā kultūras mantojuma sarakstam. Un plašāk par to pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Nemateriālais kultūras mantojuma saraksts tiek saukts par dzīvo sarakstu, kurā tiek apkopotas tādas vērtības, kas tiek praktizētas arī mūsdienās. Piemēram, etnogrāfisko cimdu adīšana, puzuru darināšana, psalmu dziedāšana, nēģu ķeršana un apstrādes prasmes, kā arī citas. Saraksts tiek veidots kopš 2017. Gada. Šobrīd tajā iekļautas 34 vērtības. Ir tādas vērtības, kuras zina visi un visi dara, un varbūt pat īsti neapzinās, ka tas ir kaut kas tāds, ko sarakstā vajadzētu rakstīt. Es domāju, ka nu, vismaz vēl nesen gan cimdus, gan zeķes prata adīt katru otrā latviete. Un blakus ir tādas, ko dara varbūt tikai daži, burtiski reizēm uz vienas rokas pirkstiem skaitāmi cilvēki. Šobrīd līvānu stiklapūtēji. Patiesībā ir divi aktīvi strādājoši vīri. 2021. Gadā nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā tika iekļautas latviešu etnogrāfisko cimdu adīšanas tradīcijas un prasmes. Cimdu adīšanas tradīcijas ir ļoti senas, jo arheologi saka, ka adatas jau ir atrastas 14. Gadsimtā, paši cimdi mums ir zinām fragmenti no 15. Gadsimta un muzejā ir cimdi no 18. Gadsimta. Tā kā gadsimtiem latvieši ir adījuši cimdus un bija skaidrs, ka šī ir īpaša vērtība, kuru tiešām ir jāieraksta šajā sarakstā, jāsaglabā nākamajām paudzēm, jo nu, tikai mēs paši stāstot un rādot, kādi tad ir šie cimdi, nu, varam šo vērtību saglabāt. Nemateriālā kultūras mantojuma sarakstu neveido zinātnieki, pētnieki vai ierēģi. To veido paša vērtību nesēji. Atliek tikai sagatavot pieteikumu, un pēc tam 14 cilvēku ekspertu padomu izskatīs, vai šīs vērtības ir iekļaujamas sarakstā. Piemēram, nesen iekļāvām sarakstā zolītes spēli, kas izraisa arī milzīgi lielu interesu. Izrādās, ka šī spēle, vismaz tas veids, kā to spēlē Latvijā, tas tiešām ir Latvijā radies. Un to spēlē ļoti daudz, tā ir prāta spēle. Un tas pievērs lielu uzmanību arī pašam sarakstam, ka lūk, tajā var būt arī šādas salīdzinoši varbūt nesen, nu, tas ir 20. Gadsimta pirmajā pusē radušās lietas, prasmes, zināšanas. Latvijas Nacionālais kultūras centrs izsludinājis 2023. Gada pieteikumu pieņemšanu nemateriālās kultūras mantojuma sarakstam. Ir vērts vairāku iemeslu dēļ. Viens ir, protams, šī saglabāšana, lai cilvēki arī pievērstu uzmanību un saprastu, ka tas ir jāsaglabā. Līdz ar to pievērš arī, protams, arī pašvaldības, arī visas valsts mērogā šo uzmanību. Un otrs arī bieži vien tas ir svarīgi arī pašiem iegūt šo pašapziņu, ka tas, ko es daru, ka tā ir tāda lieta, kas ir ierakstīta kādā nacionālā sarakstā. Lai pieteiktu savu vērtību sarakstam, atliek apmeklēt mājaslapu nemateriālākultūra.lv. Tajā ir sīk aprakstīta pamācība, kā uzrakstīt pieteikumu. Es noteikti iesaku pirms tam vērsties pie mums, Nacionālajā kultūras centrā, pie ekspertiem. Mēs palīdzēsim, pastāstīsim, izskaidrosim un esam ar mieru šo procesu vadīt no pirmā soja līdz pēdējiem, tiešām atbalstot. Un vēl gribu atgādināt, ka ir pieejams arī Valsts kultūra kapitāla fonda finansējums, protams, konkursa kārtībā arī tieši saraksta pieteikuma gatavošanai. Pieteikuma rakstīšana ir gana laikietilpīgs process, jo būs nepieciešams iesniegt fotogrāfijas un vēlams arī video materiālus. Pieteikumus iespējams iesniegt līdz 5. jūnijam. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas Televīzija.